Vispirms ieklausīsimies vārdos no vecās derības 5. Mozes grāmatas 34. Nodaļas. No Moāba klajumiem Mozus uzkāpa Nebo kalnā, Pizgas virsotnē, kas iepratī Jērikai. Un kungs viņam parādīja visu zemi, no Gilajāda līdz Dānam, un visu Naftālī, un visu Efraima zemi, un Manasi, un visu Jūdas zemi līdz Rietumu jūrai un Negebu, un visu palmu pilsētas Jērikas palieni līdz Coārai. Un kungs viņam teica, šī ir zeme, ko es ar zvērestu atdevu Abrahāmam, Īzakam un Jēkabam sacīdams, taviem pēcnācējiem es to došu. Tev es to tikai parādu, bet pats tu turp neiesi. Mozus kunga kalps nomira Moāba zemē, kā kungs bija sacījis. Un otrs lasījums no Pāvila vēstules romiešiem, 1. Nodaļas. Pāvils raksta. Es esmu parādnieks gan grieķiem, gan barbariem, tik labi gudriem kā nesaprātīgiem, tādēļ degu nepacietībā sludināt evaņģēliju arī jums, kas esat Romā. Es nekaunos evaņģēliju. Tas ir Dieva spēks pestīšanai ikvienam, kas tic, jūdam vispirms un arī grieķim, jo tajā Dieva taisnība atklājas no ticības uz ticību, kā ir rakstīts, taisnais no ticības dzīvos. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Visā šī gada laikā, par pirms 500 gadiem aizsākto reformāciju, baznīcā un to, kā iespēja atstājusi plašāko sabiedrību, kā tā izmainīja mūsu kopējo redzējumu uz lietām, cilvēku un Dievu, par to visu ir runāts krustām šķērsām. Gan pie mums Latvijā, gan jo īpaši reformācijas dzimtenē Vācijā. Arī mums abiem šodienas dievkalpojumā esošajiem Luter draudzes mācītājiem šī gada augustā bija iespēja uz vienu dienu pabūt Luter pilsētā Vitenbergā, un tur bija acīm redzams, ka reformācijas jubuvēja plaukst un zeļ bumsī gan ārēji, gan arī ar daudziem ļoti interesantiem rakstiem, grāmatām un pētījumiem par Luteru, par tā laika baznīcu, atklājot arī daudz nezināmas līdz šim šķautnes, īpaši tās, kuras kādu iemeslu dēļ negribējās redzēt vai nebija dūšas pamanīt. Par to, kas toreiz notika, cik svarīgi bija šī iziešana un izaugšana no tā laika iespīlētajiem un šaurajiem priekšstatiem par realitāti un Dievu, balstoties Bībelē toreiz no jauna atklātajām patiesībām, par to patiešām ir runāts, rakstīts un spriests daudz. Daudz ir pārdomāts un izdomāts ceļā, kas veda prom no kādas šobrīd acīm redzam skaidras verdzības, trūkumu un garīgu postu. Kā teica kāds vācu teologs, katoļu baznīcai ir jābūt ļoti pateicīgai par šo pagriezienu, jo citādi baznīca būtu nogrimusi korupcijā un garīgā infantilismā. Varbūt arī tā tiešām būtu bijis. Līdzīgi, kā saka kāds cits teologs, tas, ka baznīca reformācijas ietekmē sadalījās konfesijās, tas ir acīm redzams solis uz priekšu, jo radās spēja baznīcai savā iekšējā dažādībā un pretrunīgumā nevis iet bojā savstarpējos apvainojumos un karos, bet izveidoties par tādu, ko veidos savstarpēji viens otru akceptējoši segmenti. Ja šie segmenti ne visur vēl saredz viens otru kā līdzvērtīgus, tomēr robežas ir novilgts jau sen, un varbūt tas, ka šodien daudziem cilvēkiem šīs 16. Gadsimtā novilgtās konfesionālās robežas vairs nešķiet aktuāls, arī ir solis uz priekšu. Tas atklāja, ka robežas varētu reiz vairs nebūt nepieciešams. Mēs respektētu un mīlētu viens otru arī bez šīm robežām un noteikumiem. Bet kā atzīmē šis teologs, ja nebūtu izveidojušās konfesijas, alternatīva būtu totalitārisms. Visiem viena valoda un viena valoda spied kārtā,
bet ar ko tas vienmēr beidzas, to labi zinām no Bībeles. Tāpēc šajā vakarā mēs nenostāsimies vienā rindā ar daudzajiem iepriekšējiem runātājiem, kas apcer šī grandiozā pagātnes notikuma nozīmu un iespaidu, bet kopā ar Mūzu paskatīsimies kur citur. Jā, tiešām iedomāsimies, ka ir pienācis laiks nevis tikai izvērtēt un vārdā nosaukt visus tos ieguvumus, kas radās un caur gadu simtiem ir mūs veidojuši ceļā no verdzības, ceļā no Ēģiptes vai ceļā no Bābeles trimnes, bet varbūt ir pienācis arī laiks palūkoties uz priekšu, tur nākotnē. Jo varbūt tie mēs tieši esam, cilvēki un paudze pirms ieiešanas, pirms kāda jauna ceļa, pirms kāda jauna pagrieziena. Jau jūtam to, kas gaisā tomēr iespējams mēs nebūsim tie, kas baudīs no šīs jaunas zemes augļiem. Un tāpēc šis laiks ir kādreiz tik sasprints, tik sāpīgs. Daži redz, citi nē. Daži iet, rokas atlaiduši no kādiem atbalstiem, griļodamies, šupodamies. Citi turas pie zināmā stāv uz vietas kādreiz, jo tas ir vienīgais veids, kā nenokrist un izdzīvot. Daži redz vienu, citi citu, jo redziet, viss ir kā miglā tīts, mulsinošs, nepazīstams. Tieši tā arī šajā kalnā izskatījās, kad pirms kādiem 5-6 gadiem tajā stāvēja es ceļojumā uz Izraēlu un Jordāniju. Jā, tiešām apsolvītā zeme tādā vieglā dūmakā, tādā miglā. Kaut ko var redzēt, kādas apveides, bet lielāko daļu nē, un nemaz nevar, jo skats jau nesniedzas pāri šai zemei līdz pat jūrai, nemaz nevari pat gribēdams redzēt visu. Protams, var jau pacelties gaisā, apskatīt kā no lidmašīnas, bet kam gan līdz visas mūsu pacelšanās gaisā jau uz apsolvīto zemi, uz mūsu pasaules nākotni, uz baznīcas un kristietības nākotni, var aiziet tikai pa zemi, ejot cauri realitātei un kopā ar realitāti. Šodien Latvijas Universitātes teoloģijas fakultātē sāk darboties kāds projekts, kurā Lutera 95 tēzes komentē mūsdienu cilvēku. Komentārs par pirmo tēzi jau ir publicēts, Mārs Subačs tur ir ko uzzīmējis. Arī man pavūdz uzrakstīt komentāru par vienu no tēzēm, es to izdarīju. Un reizē sapratu, ka ne visi Lutera jautājumi, satraukumi, meklējumi, atbildes, atklājumi, risinājumi ir relevanti mums. Mēs dzīvojam citādā pasaulē. Un ja godīgi mums nav nejausmas, kāda bija tā pasaule, kurā dzīvoja viņš. Dažas, daudzas šīs senās tēzes var ietekmēt un mainīt šodienas pasauli, bet ne visas. Un tas pat būtu dīvaini, ja tās to darītu, jo tā būtu zīme, ka nekas nav mainījies. Un tiešām tas ir labi, ka vairumam no mums nav tā sajūta, ka Dievs būtu kā īpaši dusmīgs vai pārspīlēti prasīgs, kura priekšā mums būtu kaut kā jāizpelnās. Un ka žēlsirdīgais Dievs būtu kāds īpašs atklājums, un ka iekšēja mieru un pārliecība, kas mīlēt, sniedz uzticēšanās un attiecības, tas nav nekas jauns. Lūk, tas ir mainījis, to mēs zinām, to mēs jūtam, tas priekš mums nav jaunums. Un, protams, tagad mēģināt mākslīgi izveidot tā gadsimta cilvēka eksistenciālos jautājumus un garīgo meklējumu līkločus un tad teikt, ka mums tām ir izcinājums, droši vien nav jēgpilni mūsdienu cilvēkam. Bet tad es sapratu, ka varbūt mums ir vienkārši jāsvin, ka šīs tēzes ir. Nav nemaz beigās tik ļoti svarīgi par visām detaļām, par kurām tās vēstī. Tēzes mums ir iemācījušas, ka tēzes var būt, un tām ir jābūt. Jo, redziet, tēzes nozīmē, ka ir jautājumi, ka ir par ko diskutēt, ka nav tā, ka viss jau būtu sen skaidrs un uz visiem atvikušajiem gadsimtiem akmenī cirsts. Tā teikt, reformācija mums iemācīja, ka ir iespējams komponēt mūziku.
Un ja arī daudzas tā laika dziesmas vairs nav nec melodiski, nec saturiski saprotams, runa jau nav par melodijām, vārdiem, notīm un pat ne par klavierēm, mežragiem vai violēm, runa ir, ka mūzika ir iespējama. Mēs to varam radīt, un mums tā ir jādara. Un ja paši neko nespējam un nezinām, tad ir jāieklausās cilvēkos, kas to rada. Kas joprojām to rada, kas rada mūsos nojautu, kāda būs kristietība nākamajā un varbūt jau šajā gadsimtā. Jo ja tā nebūs tāda, kāda tā būs, tā var iet bojā. Līdz šim tas tā nav noticis. Bet tikai tāpēc, ka vienmēr ir bijuši cilvēki, kas ir ticējuši, ka kristīgā ticība ir svēta. Kur ir to zinājuši, ko tas nozīmē, attiecīgi darbojušies. Jo svēts nozīmē tas, kas izraisa pārmaiņas un ir gatavs mainīties pats. Tēzes ir karsto neatliekumu jautājumu pieteikums, kur ir jārisina, jo pretējā gadījumā nākotne nepienāks. Jā, kādreiz notiek tā, ka kāds vienā jaukā dienā visas tēzes uzliek uz galda, gadrīz 100. Citreiz tēzes rodas pamazām, pa vienai, lēnām. Droši vien arī mūsu laikmeta baznīcā ir uzkrājušās kādas neatliekami risināmas tēzes. Reiz kāds tās visas izvilks no pagaudas un par tām būs jārunā, par tām būs jāstrīdās un nevar vēl zināt, ko tās izraisīs. Pirms dažām dienām, sestdienas vakar dievkalpojumā, mēs runājām par to, ka daudzi šodienas garīgie meklētāji diezgan pamatot šaubās vai tradicionālās kristīgās baznīcas spēj kompetenti uztvert un palīdzēt risināt viņu eksistenciālos un kompleksos jautājumus par dzīves un esības jēgu. Jo redziet, mēs dzīvojam laikmetā, kurā ļoti daudzi mūsu laika biedri ir garīgi meklētāji, ir ieinteresēti garīgās tēmās. Jums atliek vien paskatīties grāmatnīcas jaunumu plauktos vai atvērt Facebook vai palasīt žurnālos intervijas ar kādiem cilvēkiem un to pātri skaidrs, ka dzīvojam laikmetā, kurā cilvēkiem garīgas tēmas ir viena no prioritātēm. Mēs arī sākām sestdien domāt, arī šodien dzirdētā vecās derības teksta ietekmē, par to, kāda tad varētu būt tā nākotnes baznīca, kur mēs visticamākais visā pilnībā nekad nepiedzīvosim. Jā, ko mēs kā Mozus varam redzēt, stāvot uz tā kalna, no kur pavarās nākotni vēl tālumā un miglā tīta. Man liekas interesants vācu teoloģis Dorotejs Zels teiktais vienā intervijā. Viņa teica apmēram tā, ka tas, ko Bībele saprot ar vārdu pestīšana, mūsdienu valodā tas nozīmē pārmaiņas. Pestīts cilvēks ir pārmainījies cilvēks. Evaņģēlī pārmainīts cilvēks. Atpestīta sabiedrība ir pārmainīta sabiedrība. Un baznīca ir aicināta darboties pie tā, lai mēs apzinātos šo pārmaiņu nepieciešamību, kādas tās ir, un to arī īstenot, jo bez šīm pārmaiņām nav nākotnes. Un tā baznīca ik pa laikam nostājās uz kādu kauna līdz ar Mozu un skatās tālumā. Varbūt tad, kad tā sāk sev izsmelt savu nozīmi, ka tā vairs nespēja un arī nedrīkst pastāvēt, kā tā ir bijusi. Bet kāda tā būs, to vēl nezinu gandrīz vai neviens. Un tomēr tur tālumā jau ir iespējams kaut ko redzēt. Pirms kādu laiku manās rokās nonāca kāda man pazīstama teologa jauns grāmatas manuskripts. Un viņš attiecībā uz baznīcas nākotni raksta, ka viņu pārliecina dažas nākotnes kristietības vīzijas, kuras šobrīd var tikai ieskicēt. Un vienlaikus aptvert, ka tās pārmaiņas, kuras tās sevī slēpj, ir ļoti lielas un kompleksas. Viena no šīm vīzijām saucas, tūkojumā no angļu valodas apmēram tā, ka baznīca, kas parādās, jo šo angļu valodas vārdu ļoti grūti iztulkot. Tas varētu nozīmēt, ka tas ir kaut kas, kas atrodas attīstībā, baznīca, kas rodas vai kas atrodas ceļā. Un tā doma ir, ka šī attīstība, pasaules un cilvēka attīstība
attiecās arī uz mūsu priekšstiem par Dievu. Arī mūsu domas par Dievu vēl nav izdomātas līdz gavam, tās atrodas procesā. Kā zinām, tad šis vārds, baznīca, kas parādās vai kas rodās, ir saistīts ar vārdu emerģence. Emerģence. Varbūt kāds jūs to zinat, tas ir tāds zinātnes termins no sistēma teorijas. Un ar to, to apzīmē procesu, kurā pastāvošās sistēmas elementu mijiedarbības rezultātā rodas jaunas struktūras un kvalitātes. Mijiedarbojoties esošajiem elementiem, rodas jaunas konfigurācijas, kas iepriekš bija nezināmas. Piepieš acu priekšā nostājās jaunas bildes, tēvu, koncepti. Viss līdz šim zināmais piepieš izgaismojas pilnīgi jaunā gaismā. Un var gadīties tā, ka visiem kopā piepieš ir tā sajūta, it kā ir atminēta mīkva. It kā atrast trūkstošais elements, kur viss sastājas vienotā jēgā. Vai tieši tas nenotika pirms 500 gadiem? Var notikt, ka kaut kas no vecā zaudē savu svaru un nozīmi. Bet kas cits no vecā piepieši sāk spīdēt pilnīgi jaunā veidā. Un parasti ir tā, ka vecie dārgumi savu spožumu nevis zaudē, bet iemanto jaunu starojumu. Viens no lielajiem reformācijas ieguvumiem bija, ka cilvēks atklāja no jauna savu vērtīgumu Dievu priekšā. Dievs ar mani personiski. Viņš ir nevis kaut kā abstrakti žēlsirdīgs, bet tieši man. Individs nostājās visa centrā. Taču tam, kas aptvēra visu piedrību un visu laikmetu, šī individa novikšana centrā, tam ar laiku parādījās arī savas ēnas puses, arī garīgajā, kur cilvēks tikai domāja, vai viņš pats nonāks debesīs, vai ar viņu viss būs labi, bet par plašāko kontekstu, par citiem, piemirstot. Un varbūt tāds individs, kas ir viss centrā, ir tāds Noā divi, kuram maz sāp to sāpes, kuri iet bojā grēku plūdu ūdeņos. Martins Bubers kristietībā pārmets, ka tā atšķirībā no judaismu pārāk koncentrējusies uz atsevišķā cilvēku dvēseles pestīšanu un pārāk maz rūpējusies par visu pasaules labumu un svētību. Un viena no nākotnes kristietības vīzijām, tieši tāpēc, ka Jēzus bija jūds, visiem šiem veidiem būs jāmeklē, kā to abu līdzvarot, individu un pasauli. Kā līdzvarot to, kas ir vajadzīgs man un kas ir vajadzīgs kādam lielākam labumam. Mans pieminētā vīzija par kristietības nākotni jau tagad izpaužās daudzās un dažādās draudzēs, piemēram, aiz okeānu. Un, ja mēģināt aprakstīt, kas tas īsti ir, tad var teikt tā, ka tas ir daudzu draudžu, daudzu baznīcu, kristiešu, konfesiju un tradīciju tāds viegls sasiec kopā tīklojums. Tie ir cilvēki, kas paliek tur, kur viņi ir, savās draudzēs un savās konfesijās un baznīcās, viņi mēģina apzināties, ko šis laikmets saka. Viņi mēģina apzināties šī laikmeta izaicinājumus, ņem vērā arī filozofiju, dabas zinātņu atziņas, kritiski domā par visiem līdzinējiem priekšstatiem, par to, kas ir atbildes uz lielajiem un svarīgiem cilvēku jautājumiem. Un tieši viņi ir tie, kas ir apzinājušies kādu neparastu paradoksu, kas bija arī ielikts šī dievkalpojuma tādā kā pieteikumā Facebookā. Proti tas paradoks ir, ka lai mēs paliktu uzticami baznīcai un kristietības atziņām, mums ir jāmainās. Un mums mainoties, bieži vien mainās arī tās. Izejas punkts ir tas, kas ir tradicionāls. Bet tas, kas ir tradicionāls, ka tas apsēžās pie viena galda, ar savu laikmetu, ar to, kas šajā laikmetā notiek, ar tā izaicinājumiem, ar tā jautājumiem, piepieši tu rodās, kas tā, kas iepriekš nav bijis,
kā teicu, daudzas vecas lietas piepeši izgaismojās pilnīgi jaunā gaismā. Kas raksturo šo manis pieminēto vīziju, šo kustību? Divas lietas, kuras noteikti jāmin ir. Viņas ticās izaugsmei un evolūcijai. Jaunais tiek drosmīgi izmēģināts, ir tīpaši tur, kur līdšanējais ir kļuvis neaugīgs vai vēl nav saprotams. Par piemēru tam var redzēt Jēzu, kurš jūtas būdams tieši tādā pašā veidā, apgājās ar savu jūtisko tradīciju. Cita vieta ir Dieva cilvēka tapšana Jēzū. Kā rezultātā mēs nonākam pie atziņas, ka evaņģēlijam ir katrā laikmetā, katrā kultūrā, katrā sabiedrībā no jauna jāiemiesojās, ka evaņģēlijas sludināšana nav tikai to, kā mēs to saprotam aiznešanu līdz pagāniem, līdz cilvēkiem, kuriem vēl tā nav, bet iemiesošanās, inkarnācija nozīmē ļaušanos, ielaišanos, dialogu. Dievs iemiesojās, Dievs kļūpa par cilvēku, viņš ievaidās ar cilvēkiem, viņš nevis aiznesa savu sevi līdz cilvēkam un tad ar to beidzās, bet sākās kāds process. Dievs nostājās kopā ar cilvēkiem vienlīdzīgi acu augstumā. Citiem vārdiem sakot, misija ir kaut kas tāds, kur ne tikai saņēmēji piedzīvo pārvērtību, tie, kuri to saņem, bet arī pats vēstītājs. To citu ietekmē sāk mainīties. Kaut kas, ko darot, kas maina tevi. Neparastā kārtā, ja mēs to tikai pareizi saprotam, tad cilvēka tapšanā mainās mūsu priekšstats par Dievu. Mēs piepeši apjaušam, ka viņš kļūst kā viens no mums. Un ja mēs pievēršamies šai Dieva nokāpšanai, šai iemiesošanai mūsos, šai kļūšanai par vienu no mums, par cilvēku, mēs piepeši saprotam, ka nākamais solis ir meklēt, kā izlīdzināt tās milzīgās atšķirības, kas ir cilvēku starpā. Ko tad nozīmē? Viena no reformācijas laika svarīgajām atziņām par vispārējo priesterību. Ko nozīmētu baznīcu organizēt no apakšu uz augšu? Jā, patiesi, viens no svarīgākajiem atsvēgas punktiem, kas raksturo šo manas pieminētas kristietības nākotnes veidu, ir šī vienlīdzība un attīstība. Draudze, kur vienā telpā satiekās visdažādākie cilvēki, kur vienā telpā viņi mācās, kā dzīvot kopā mums tik dažādajiem. Atceroties, ka arī apustuls Pāvils, kā dzirdējām vēstulē no romiešiem, un arī pirmajā korintiešu vēstulē mēs to lasam, ka jūdiem viņš bija kā jūds, grieķiem kā grieķis, vājiem kā vājš, vai tikai vairāk cilvēku iemantot. Un arī Jēzus man šķiet to pašu ceļu. Nākotnes baznīca kā tāds mācību process, kur mēs mācāmies respektēt un atrast vietu katram cilvēkam. Šim katram, iepretī, kuram Dievs ir apžēlojies, šim katram, kur Dievs mīl, ja vien šis cilvēks vēlas pats šajā vietā būt. Līdzīgi kā Jēzus mīlests, viņa sludinātā Dieva valstība. Tur ir kopā gan muitnieki, gan farizeji, gan vienkārši zvejnieki, gan šķīstie, gan spitālīgie, gan savējie, gan svešie, gan ticīgie un vēl netik ticīgie vai nevairs ticīgie. Viņi visi rod vietu un katram ir kāda balss pie tā kunga altāra. Jā, nu šīs ir tikai tādas dažas lietas, daži impulsi. Ļoti miglaini vēl. Droši vien šo impulsu ir daudz vairāk, nekā to spējam iedomāties. Kadreiz ir vērts uzkāpt šajā kalnā un paskatīties, jo mēs dzīvojam lielu pārmaiņu laikos, un mēs neko nezinām par nākotni.
Un tomēr šī kopējā neziņa mums neliedz formulēt tēzes, par kurām būtu jārunā, kuras būtu jāapspriež. Nevis vai tās pieņemt vai apstiprināt, bet vai tās turēt apziņā. Un varbūt lielākais, ko mēs varam šajā, iespējams, pirms reformācijas laikā darīt, ir veidot kādas nākotnes darbnīcas. Ja varbūt tieši tas arī ir, ko kādreiz šodienas draudz var darīt, ne tikai rūpīgi glabāt to, kas nāc no iepriekšējiem gadsimtiem, bet arī veidot nākotnes darbnīcu. Jo tur, kur ir nezināma nākotne, tur, kur kļūst grūti, tur, kur atbildes vairs nedod līdzinieji jautājumi, un šodienas jautājumiem nevaram atrast atbildes, kur samilst kāds briesums, tur vairojas arī glābēji. Jo šis laiks pēc 500 gadiem mums grib atgādināt, ka iespējams arī mēs dzīvojam starp divīm uz sliekšņa. Kaut ko no vecā vairs nevar paturēt, tas plaisā un lūst. No jaunā mēs jaušam tikai kontūrs. Un šādos laikos starp durvīm uz sliekšņa. Vienīgais, kas mums var palīdzēt, cik tradicionāli un ierasti, vienīgais, kas var mums palīdzēt, vienīgais mūsu labākais kompas tiešām ir tikai Jēzus. Viņa vīzija par Dievu valstību, viņa ticība, viņa garīgums, viņa attieksme pret cilvēkiem, viņa politika, viņa drosme, viņa līdzcietība, viņa mīlestība. Jēzus ir šāds kompass, un viņš mums ir, un mēs esam viņā. Taču gājēji esam mēs paši. Varbūt mūsu sapņi cietīs neveiksmi, bet varbūt tomēr pastāv kādu nākotnu, par kur ir vērts cīnīties un dzīvot. Un beigu beigās, lai arī pat mūsus apsolvīto zemi redzēja tikai dūmakā, tomēr citi to sasniedz. Jo tā tiešām ir, no ticības dzīvo tas, kurš vēlas šo pasauli Dieva spēkā darīt par Dieva valstību. No ticības dzīvo tas, kurš grib celt šo taisnīgumu valstību. No ticības dzīvo šis taisnais, jo beigu beigās nekā cita bez ticības mums arī nav.